izvēlamies to identifikāciju pēc pirkstu nospieduma. Piektdien Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā sāka darboties biometrijas datu sistēma. Aiz šķietami sarežģīta mehānisma slēpjās pavisam vienkārša procedūra. Pieliekot pacienta rādītāju pirkstu pie speciālās iekārtas, ir iespējams uzzināt viņa vārdu, uzvārdu un personas kodu. Mēs domājam, ka vidēji mēs varētu identificēt 5 līdz 10 neatpazītas pacientus diennaktī. Līdz šim bija tā, ka mēs, tad, kad tas bija iespējams, mēs noskaidrojām no paša pacienta vai arī no piederīgiem viņa personas datus vai arī lūdzām, lai atved uz slimnīcu personu apliecinošu dokumentu. Tad, kad pacients palika ārstēties kādā no nodaļām savukārt, tad, kad pacients no mums gāja prom, mums nācās viņam ticēt un reāli, vai viņš uzrādīja patiesos personas datus, pārbaudīt īsti nebija iespējams. Biežākie iemesli, kāpēc ir nepieciešama šāda procedūra, ir pacienta atrašanās bezsamaņas vai amnēzijas stāvoklī, kā arī nevēlēšanās atklāt savu personību. Atsevišķos gadījumos mēs lūdzām policijas palīdzību, bet arī nevienmēr tas ir bijis veiksmīgi, jo pats pacients nav vēlējies piedalīties šajā procedūrā, tad likums tā kā īsti neļauj to darīt. Šobrīd mēs pamatojoties, balstoties uz spēkā esošo likumdošanu, sniedzot neatliekamo palīdzību, drīkstam izmantot šo biometrijas datu apstrādes sistēmu. Kopš pērnā gada jūlija biometrijas datu sistēma darbojās arī Stradiņa slimnīcā. Katru dienu šeit uzņemšanas nodaļā nonāk 10 cilvēki, kuru personības skaidrošanai ir nepieciešams pirkstu nospiedums. Šī sistēma identificē cilvēku izmantojot pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datus. Visiem cilvēkiem, kas pasi saņēma pēdējo 10 gadu laikā, tika ņemti pirkstu nospiedumi. Tieši šī informācija ļauj pārbaudīt cilvēka identitāti. Tiesa gan ne visus uzņemšanas nodaļā nonākušos pacientus ir iespējams identificēt šādā veidā. Tie ir tie gadījumi, kad pacientam noteikti nav sistēmā pirkstu nospiedumu. Tie ir veci cilvēki, kuriem ir pases ar ilgu derīgumu termiņu. Un jāsaka, tie ir dzīves pabērni, tie ir bezpajumtnieki, kuriem iespējams vispār nav pases. Līdz ar to viņu identitāti mēs arī nevaram noteikt. Pārbaudot pacienta pirksta nospiedumu, ir iespējams novērst gadījumus, kad pacienta mēģina izvairīties no viņiem piemērotā rēķina apmaksas, nosaucot kādas citas personas datus. Elizabete Vītola, Ilmārs Roķis, LNT.